Čau visiem tiem! Un Emils! Un jūs skatāties, mēs ar brāli kolosāli! Šodien mēs dāvāmies fantastiskā piedzīvojumā pa upi Salacu. Un, nu, lūk, šis viss brauciens bija diezgan, es teikšu, interesants, pilns ar dažādiem notikumiem. Jā, un piedzīvojumiem, tāpēc šis ir kā mums gāja. Skatāmies! Hello! Tātad, mēs esam atbraukuši uz to sākumu vietu, sākumu punktu, kur mēs sāksim laivot. Mums to atnesīs laivas un mūsu vestas, jo, nu, vestas svarīgas. Es nezinu, mēs viņus vilksim visu laiku. Mēs viņus gaidņo kādā momentā noņemsim noskaties, cik mierīga upe ir un cik dziļa viņa ir. Un visticamāk, mēs arī nopeldēsimies un noteikti atradīsim kādu stilīgu vietu, kur papiknikot. Kā arī, kāpēc mēs atbraucām uz šo vietu laivot, šeit ir diezgan interesanta vieta, kur laivot, un ir arī dažādas alas un tādas vietas, kurām var doties cauri, tāpēc tas ir būt diezgan interesanti. Un mums ģimenē patīk laivot. Vestē ir jābūt stingri, bet viņi nedrīkst spiest. To tu zini, ne? Protams, ka zinu. Poši. Tur viņi var ar to jostiņu piekoriģēt, cik stingri vajag. Jā. Tā, nu uzrauc. Mēģināsim to piespēju. Nu, ir paliela, bet var saregulēt. Es mēģināšu. O, viņi te var diezgan dūšīgi pieregulēt. Jo tā būtu diezgan muļķīgi tevi likt bērnu vestē. Nu, šitā varētu būt. Jā, būs labi, būs labi. Ir vesels, tad tā. Dar. Starp citu mums bija kārtīgi jāspušās ar tiem pret odu līdzakļiem, jo pirmkārt, kad dažreiz atpakaļ, kad mēs laivojām, mums vienkārši šausmīgi uzbruka dunduri un odi un kukaiņi. Tas bija abavā. Tas bija vienkārši... Tas bija šausmīgi, tas bija ļoti sāpīgi. Un mēs tur peldējāmies visu laiku. Mēs kā lecām iekšā no laivas ūdenī. Tas bija jautri, tas bija fantastiski. Problēma bija tāda, ka tie dunduri viņi sāk traucēt. Un mēs nepaņēmām tajā momentā. Mēs nedomājām, ka mēs tā kā visu laiku peldēsimies. Tāpēc mēs nepaņēmām tik daudz rezerves tēkrakls un piemēram šortus. Un tad mēs bijām vienkārši šlapji, un mums tie dunduri uzbruka, mums nebija te, tas līdzeklis, tāpēc lūdzu sapoties, sapušties ar līdzekļiem. Lielā! Pats pirmais interesantais piedzīvojums šo vasaru. Kā šo sirdzē? Jā, es diezgan tāds labs veids, ka iesāk vasaru. Jā. Mēs samrādām ir kaut kas. No, iepriec, kas tagad ir. Kaut 4. jūnijas. Jo, superīgi. Man ļoti patīk braukt ar laivām un diezgan interesanti šajā vasarā iesākt. Čau, Jākab. Emīls teica, lai es viņam atdodu savu airi, es viņu atdevu, un es domāju airēt ar kroksi. Pēc tam Emīls, gudinieks Emīls, mēs iērējām, Emīls iērēja kokā, es palaidu vaļā savu kroksi, mans kroksi aizpildēja. Kroks ir dabūju, jo Emīls viņu atdeva. Viņš peld, brīnšīga laiva. Un jā, es dabūju atpakaļ savu kroksi, laimīgi. Tu jau arī peld. Pēnu, patīties. Maļus tad ir. Un tagad man tā vada. Jā, ir atsies.
tu nepareizi airē. Sriebās jūs laivās katram gadījumam. Man Ieva lika airēt. Tā nav, viņš pats pēc, esmu ievidās Ieva. Dod man to airi. Tā nebija. Man Ieva lika airēt. Melis, kartupelis. Man Ieva grib atpūsties un sauļoties. Tu esat iegrūdīši iekšā. Pamēģini. Pamēģināt? Tu mani neksini? Nē. Paldā. Man šeit jau ļoti patīk. Pirmkārt, te ir ārprātīgi daudz peldvietas. Te ir ļoti silts ūdens. Te ir ļoti forša straumīte, tāpēc nav jāērējas baigi stipri, lai varētu baigi ātri airēties. Un vienkārši superīgi. Pēc tam mēs pat neesam tikuši, man liekas, pie vienas ceturtdaļas. Pat tuvu neesam. Tas ir smaižīgs. Garšīgs maižīgs. Mēs vēdam maizīt, ko mamma taisī no rīta ar šķiņķi un siera. Un es nezinu, vai tur šies, bet man neinteresē. Viņi ļoti garšīgi. Viņi tiešām. Vislabākās maizīt. Tāda. Futārs. Mums mamma arī taisī visgaršīgākos krosāns pasaules. Mēs pusnūjām. Nu, mēs laikam ganīgi visi atvēdām. Tad mums ir rieksiņu. Rieksiņi. Visiem baši var rieksiņu. Čau! Es pateik, ka rieksiņu sagrauzdēja tētis un iebēra buņģiņā. Varam mūsu tētis ir tik īpašs ar savu ūdens izvēli, ka jums speciāli vajadzēja pirkt boržomiju. Tur vēl ūdens. Jā. Gāža viņu otrādi. Aizēj tajā galā. We don't want something shit. Gāžam otrādi. We don't want something. Un izlējam vienkārši ārā viņu. But Ievin kāds ūdens. I know this line. Tiešām ļoti augsts. Well, es gadījās. Es kas? Pēc es gadījās. Ieva. Aizsapņojās, vai ne? Jāērē jā. Abiem diviem ir. Jā. Ieva, aizsapņojās. Mamma, jau dabūt nopeldēties. Ir? Mamma. Jā. Ir ūdens, jā. Arī ļoti peldēties. Super. Ā, nē, vēl iep tu. Nu, viens ar sūdota. Labi, izgāzīs. Izcels viņu ārā. Viss mantas paliek pie mums. Mikrofons ieslēgts? Es nezinu. Ir on ieslēgts? Jā. Visi dzirdi, kā tu lamājies. Ok. Tur arī piestājam. Davai. Samaziniet ātrumu. Krietni samaziniet ātrumu. Jēkab, skaties. Ir ten paskatēt? Šeit nā.
mēs te? Mēs te kāds te arī. Kas te ir? Tad mēs esam abas divas laivas nosājas pie šīm bezlīga klintīm. Tad tur tālāk arī ir vēl viena ala. Un te ir... Au! Tad tik šau... Ok. Ko skatāties? Es cenšos tik tādus. Uš! Kalēties lālā? Oi, dzīvņās viņš dziš. Nav, reku, tur, kur reku šeit atrodos. Un tu to... Ok. Ir augsts, tu es gan pateiks. Te nav slikti, Sīvā. Jā, te ir diezgan augsts. Tas var silts, es domāju. Lai jūs saprastu, kas pirms neilgu brīžu notikās un kā mēs apgāzām to laivu, vienmēr sakot. Mēs ar Emīlu, tā kā, Emīls man padicinies, tā kā, neairēt un beidz airēt. Jā. Un es aizsapņojos, un mēs zinājām, ka mums priekšā ir koks. Tā kā koks, kurš tā kā baigi apgāzies. Jā, Ieva aizsapņojās. Es nepaspēju, un es nevarēju tādā ātrumā apgriezt laivu. Un pati, es viņu apgriezt, tā kā, purnu uz citu pusi. Mēs tāpēc iedriecām. Jā, tā joprojām, nu, tur, kur mēs pasaka sēžam. Šajā otra puse iegāstos iekšā kokā. Jā. Un sanāca tā, ka straume... Es centos apstādināt to koku, tā kā viņu pastumt malā. Bet Ieva aizmirsa, ka tu koku nevari pastumt malā. Jā, un tāpēc centos noliekties lejā. Es tā kā apsēdos uz sānu, Emīlam arī sejā bija koks, un mēs apgāzāmies. Labi, ka mamma iepriekš bija noņēmus tā kā no mūsu Jā. Laivas, viss tā kā somas ar visiem dvieniem, visu ēdienu, maniem krokšiem, kur arī iepriekš bija aizpaldējuši sazin, kur. Bet beigās mēs teica ātri mācēja rīkoties, un mēs apgriezāmies, un tur tā kā vienā malā, tikai tur bija daudz ūdens zāles un visādi sniedus. Bet mēs tāpat tās apsājāmies. Mūsu laiva bija nogrimusi, ja kā. Nē, viņa nebija nogrimusi, tur iekšā bija ārpārtīgi daudz ūdens. Viņa bija nogrimusi, Emīl, viens uz pats. Un ko es vēl aizmirstu pateikt, nu tu man pārtrauci, ir tas, ka mēs to, tā laiva, viņa iet cauri, jo tā straume viņa nes taisni. Pat, ja tas koks mūs tikai aiztur, nevis to laivu, jo laiva mierīgi tā kā vienkārši aizpalt tur cauri. A mēs ar ceļu, mēs turamies pie tā koka kā stulbeņi un... Es aizvijos ar piknik noīgi. Ok, vienvārds sakot, upes neuzmanības kļūdas nemēdz piedot. Tāpēc labi, ka mums bija kaut cik kāda laivošanas pieredze. Paldies, mums bija vestas. Abiem bija vestas. Mums tēdzi zināja, kā rīkoties. Mēs necēlām baigi lielo paniku. Mēs vienkārši tikām galā ar šo situāciju diezgan ātri un vienkārši. Ir Romas karalis. Un Romas emperators. Ne, mēs tā kā, Emīlam bija tāds, cik ilgu laiku tu vari tā kā aizturēt savu elpu. Un man bija tāds kaut kāds 5 sekundes, un man bija tāds, es māku kādu minūti, 30 sekundes. Man bija tāds, jā, tiešām, lūk, manas trešās pakāpes mācītas un brālēna. Patāva tantas, vecmāmiņa māk 4 minūtes. Cik tas tev ir? Cik tas tev vecmāmiņai ir gadi? Jā. Jā. Tev gan jau Es esmu Romas emperators. Thank you.
te rūķu taka. Neļķu klīma. Kalna pancales un Velnala. Tā, esam devuši lukturīti. Nav pats labākais, bet apgaismojums ir. Iesim lejā par trepītēm. Oj, oj, oj. Kas tad tur ir? O, tur ir tālāk iekšā āla, ja nemaldos, tad maziņa šaura. Jā, bet tur viss iet iekšā. Nemžēl tur ir ūdens, tāpēc tālāk tur nevar tikt. Man nevajag, paldies. O, atpīt arī tur daugās. Paldies, kur redzēt? Tā, un kur tad ir Velnala? Tur nav Velnala. Neļķu klins un rūķu taka. Bet zini, jau it kā mēs esam pabraukuši jau garām, bet kāpēc zīme stāv šeit, ja Velnala jau tur bija? Mums ir vēl ļoti daudz dažādas klinti un dažādas un dažādas vietas priekšā. Ir vēl viena cita. Tas mums arī strādā, vai ne? Nestrādā, ne. Hello! Tātad. Tev laikam kalns nakšņo? Jā. Jo. Jo. O. Jā, tad cilvēks arī ir kaut kā. Tad diezgan augsts, tad tas vēsts brinšīgs gaits. O, tev ir vēl viena kaut kā. Jā, tev ir vēl viena kaut kā. Jā, šajā ben. Ir man. Jā, nē. O, nē, te nekas nav. O, tad paim tālāk, te gan jau kāds cirdītu. Ok, te ir noteikumi par alām un kas ir alas. Alas ir reti un vērtīgi ģeoloģiski veidojumi Latvijas. Latvijas alas prasa desmitiem tūkstošu gadu. Tur pretīm cilvēka mūši ir ap. Ok, lai ar vienu rokas kustību tu neizdāsti 1000 gadu no alas sienas. Tu nedrīksti, ok, un tad noteikumi. Tur pusnoši tam teksti ir jau noskribināts nost. Kurināt uguni, šmēķēt, skrāpēt uzrakstu, kas ir diezgan saprotam. Ko es iepriekš arī teicu par tā kā klintīm un alām. Cilvēki bieži vien tā kā iegravē savus vārdus, pat ja viņiem liekas, stilīgi iegravē savu vārdu, tas ļoti nepareizi. Jo tā kā, labi, viens cilvēks iegravē, bet ja tu dari konstanti tik daudz cilvēku, tas pirmkārt bojā to alu, viņu var ātrāk sabrukt. Daudžēnu cirks. Mēs varētu te kaut kur apstāties un vienkārši iztaipīt kājas. Godīgi sakot, jo mēs neesam apstājušies kā vietā kopš tas Velna alas, kas bija kaut kādu 40 stundu varbūt pat atpakaļ. Es atgādinu līgatni. Es domāju, ka kaut ko citu ir Latvijai. Šādi.
tam mēs turpinājām airēties, un tam mums bija tāda nojauta, ka kaut kas nav labi. Un tad mēs noskaidrojām, ka mēs tomēr nepamanījām zīmes un devāmies ne 15 km garā braucienā, bet lūk, jūs nevien, 28 km garā braucienā dēļ mūsu visi ģimenes neuzmanības. Bet vispār, ja nemaldos, teica, ka maršruts ir 94 km. Ko 90 km? Pilnais maršruts. Jā, šausmīgi liels maršruts. Bet parasti cilvēki iekāp laivās un tad brauc kaut kādas, nezinu, 4 stundas līdz kādam 15 km punktam, un tad viņi brauc atpakaļ mašīnai un tā tālāk brauc atpakaļ uz mājām. Bet mums sanāca interesanti, un mums patika šis piedzīvojums, bija noteikti interesanti. Pašs laivs, godīgi sakot, bija vienkārši fantastisks, un ir fantastisks. Mēs būtu turpinājuši braukt, ja un vienīgi mēs nebūtu satikuši šīs jaukās kemping vietas īpašnieku, kurš mums atļāva nolikt laivas vienā krastmalā, lai mēs varētu vienkārši tur pārģērties, tur sasildīties, vienkārši atpūsties no šī garā brauciena, līdz mums atbrauc pakaļ mašīna un savāc mūsu laivas un mūsu, lai mēs paši varam tikt atpakaļ. Tāpēc paldies, skatījāties šo raidījumu. Atā, līdz nākajam raidījumam, un jums ir foršas brīvdienas. Jums ir foršas vakars diena. Labi, atā! Atā!